Re! Viss ēters ir te! Šī gada sākumā viņā tika izvietoti 18. Gadsimta koktēlniecības meistaru darbi. Lai gan māja beigās bija plānots izstādes noslēgums un darba nogādāšana atpakaļ Ukrainā, kara dēļ tas nevarēja notikt. Darbu izvietošanas laiks tika pagarināts, dodot iespēju izstādi aplūkot arī interesentiem Latvijā. Manuprāt, šī izstāde ir unikāla vieta, kur var ieraudzīt tās brīnišķīgās kultūras un mākslas vērtības, kādas ir Ukrainā, un kādas, diemžēl, šobrīd ir pakļautas briesmām, ņemot vērā Krievijas iebrukumu Ukrainas teritorijā. Izstādē apkopoti vairāk izcilu koktēlniecības meistaru darbi, piemēram, Francisko Lenska, Antonija Usinska, Jana Obrocka un vairāk nezinām meistaru sniegums. Centrālajā daļā izvietoti mistikas apvītā Johana Georga Pinzela tēli. Neviens nezin, no kurienes šis tēlnieks ir nācis. Nav zinām konkrēts reģions, no kurienes viņš varētu būt ieradies Ļvivā. Viņš ir strādājis ļoti ekspresīvi, pārvaldījis koku tehnoloģiski tik perfekti, ka viņš no šī materiāla spēja radīt tādas skulptūras, kas liekas bez mazvai veidotas plastikā, negluži kokā. Mēs tiešām varam gan sāpju diemātas Marijas skumjas ieraudzīt, gan arī apustuļu Jāņu skumjas par to, ka Jēzus ir šis krustā ieraudzīt viņu sejās un pozā. Lai gan Pinzela skulptūrās parādās spilgtas emocijas, nevienmēr tēlu veidot ievērojot dabiskās ķermeņa proporcijas. Izstādē iekļaut arī Pinzela laikabiedru un priekšgājēju darbi. Piemēram, Usinska kogriezumos neparādās tik spilgtas emocijas, bet tiek veidots līdzīgs ķermeņa novietojums, kā arī asas griezumu šķautnes. Kāda nezināma mākslinieka tēla, līdzīgi kā Pinzela, veido ilūziju par to, ka tie jebkurā brīdī varētu piecelties un pārvietoties. Tomēr skulptūras nav izdevies saglabāt to sākotnējā veidolā. Daudzām no skulptūrām ir zudušas detaļas, gan pirksti, gan rokas, gan atsevišķi atribūti, bet Ļvivas Nacionālās galerijas krājuma speciālisti ir izvēlējušies neatjaunot šīs zudušās detaļas, bet saglabāt šos priekšmetus tādā stāvoklī, kādā tie ir. Katra no rekonstrukcijām tomēr nes līdzi arī kaut kādu jaunradi, un var maldināt pēc tam cilvēku par to, kā tad tēlniecības darbs ir izskatījies kopumā. Ukrainā tapušos darbus būs iespēja aplūkot līdz augusta beigām. Tāpat muzejs piedāvā iespēju aplūkot līdzīgā laika posmā veidotus darbus tepat Latvijā, kuri padomju laikā tika apdraudēti. Un rudenī izvietos jauna izstāde ar ekspedīcijās iegūtiem un atjaunotiem darbiem. Una Zvejniece, Krišjāns Leitis, Latvijas televīzija.